Jūs esat ar pieredzi tiešām nozīmīgos amatos izpildvarā. Mēs esam ar jums daudzkārt runājuši arī kā ar ministru prezidentu un arī kā Kariņu valdībā iepriekšējā kā iekšlietu ministru. Kā uz esošās valdības darbu jūs pašlaik no savas opozīcijas deputāta vietas raugāties? Nu, pārāk īsi jau viņš ir, lai tur varētu vērtēt darbu. Pagaidām ir tā kā solījumi. Viens ir pieturu uztaisījis, otrs noņēmis PVN dārzeņiem, bet... Nu, tas tā mazliet ironiski, protams, ka ir jāpagaida, lai būtu vērtējumi, varētu izdarīt vismaz, nu, lai 100 dienas paiet. Nu, jā. Budžets, protams, būs šobrīd tāds zināms pārbaudījums, bet ņemot vērā, ka tā saucamā fiskālā telpa, jeb tas pieaugums ir salīdzinoši ļoti liels, uz ko fiskālās disciplīnas padoma arī norāda, ka jau tur uz riska robežas, tā tad viņi nav samazinājuši prognozes. Tā kā. Kā jums šobrīd apvienotājiem sarakstam no šīm opozīcijas pozīcijām raugoties, kas varbūt ir tās prioritātes, kam jūs būtu gribējuši iepriekš vēl esot valdībā pievērst uzmanību nākamā gada valsts budžetā, un vai jūs prāt jums izdosies nu, atbalstu gūt? Mēs skatījāmies, ja es paturpinu to, ko sāku, ka vairāk kā 700 miljoni, tad faktiski paskatoties uz iekšienē uz to, kā ir veikts sadalījums iespējams, un arī tur nav īsti skaidrs, kā viņš precīzi nogulsies, bet vienīgi veselības nozara visticamāk varētu būt apmierināta ar to pieaugumu. Izglītībā arī ir krietens. Bet, kā redzams, tur diez kāpēc ir auga samazinājumi bijuši. Viņiem man šķiet pa priekš jātiek ar sevi skaidrībā pašvaldības. Nu, kopumā, ja skatās uz tām lielajām, uz pierīgi, tad droši vien, ka viss ir kārtībā, bet kā tiks risinājums tur, kur ir jau ļoti, es domāju, Latgales pašvaldības, kur ir tāds samazinājums sanāk tikai tāpēc, ka nav iedzīvotāju skaits, tur ir problēmas. Un vislielākā man šķiet, ka vīlušies būs tie, kas strādā iekšējā drošībā. Es domāju, ka policisti, robežsargi, ugunsdzēsēji, tāpēc, ka ar infrastruktūru viss ir kārtībā, tas jau bija salikts nedaudz iepriekš, un nākošā gadā arī turpinās viss celtniecības robežu izbūve, tiks pabeigta, tiks jauni katastrofu centri, policija pāries uz jaunām vietām, bet, nu, ja tā varētu teikt, cerības uz to, ka reizē ar šīm reformām būs arī auga pieaugums un šis balanss starp aizsardzību un iekšējo drošību izlīdzināsies, nu tur ir liela vilšanās. Tu par balansu arī Rikārds Kozlovskis šeit bija teicis, ka kā 200 miljoni vēl būtu vajadzīgi, nu, mums bija, panāktu. Bet... Mēs jau jūnijā bijām iesnieguši ļoti detalizētu plānu un likās, ka tas jau iet uz tādu arī atbalstu, arī no prezidenta puses, pēc tam no to laiku no finanšu ministrijas puses, ka sapratni ir ļoti lieli, jo mums ir ārkārtīgs risks, mums samazinās cilvēku skaits, tie paliek aizvien mazāk, bet pastāvot nu, tādā iekšējā konkurencē starp aizsardzību un iekšlietām, nu, mēs iekšlietas pamatīgi zaudē, un tas pieaugums, kas pielikts, 10%, protams, ka tas nav tas, ko gaidīt. Nu, kopējā. Bet tas plāns bija finanši ietilpīgāks, tas, kas jums tas bija šobrīd? 200 pāri miljonu, kurā bija gan detaļas, gan auga daļa, visiem pieaugumus, reizē arī reformējot augas, gan pielīdzināts aizsardzībai uzturdevas, kas tiek arī vēl piemaksāts. Tā kā tas bija daudz vairāk, un tās cerības nav piepildījušās. Tātad iekšējā drošība ir, man šķiet, nākamā gada budžeta lielākais drauds, jo ņemot vērā, ka šajā nozarē strādājošie saņem tādu ik pa 5 gadiem piemaksu janvārī, tad, kas, protams, palielina arī izdienas pensiju, iespējamās izdienas pensiju apmērs, kad nu, būs ļoti, ļoti jāstrādā gan rukungam, gan ministram par to, lai nesāktos kaut kādi jau bīstam atplūdu no,
no nozares tiem, kur sasnieguši jau 50 gadus. Bet es mēģinu saprast, tas, ko jūs stāstat, tas iepriekš vasarā plānotais finansējuma apjoms, viņš bija iemarķēts lielāks, un tad tā nauda kaut kur pārdalījās citām prioritātēm. Nu, nav, kā nākot jaunai valdībai, jaunajam koalīcijas partneriem, katrs, protams, paģēra savu daļu, un viņš tā izkliedējis. Un, Varbūt citām prioritātēm, kas, kā mēs zinām, tomēr drošība, izglītība, veselība ir Jā, nu, tas tomēr, tāpēc tas uzraksts par trīs prioritātēm tikai daļai atbilstam, ka tās ir trīs prioritātes, jo iekšējā drošība, kur 91 miljonus, kur vēl ir tieslietu, sistēmas darbinieku prokuratūra, nu, faktiski to skaitīt, ka tā būtu uzlikt kā prioritāte, tas ir visai tā apšaubām. Bet tad jūsuprāt, teiksim, šī brīža ministrs jūsu sākto darbu nelīdz galam izdarīt? Ne ministrs, es domāju, ka tas vairāk ir viņa iekšējā šūniņas partijas jautājums. Viņa ir pusi no ministriem, tas nozīmē arī savi, un protams, ka koalīcijas partneri prasa savu. Nu, šajā gadījumā varbūt bija labi, ka es kā iekšlietu ministrs nepārstāvēju vadošo politisko spēku, ar savām prasībām nākt, un tad vienmēr šāds kompromiss atrod. Šobrīd tas ir drīzāk iekšlietu sistēmas zaudējums iekšienē, nevis tāpēc, ka ministrs kaut ko būtu slikti darījis, viņš, protams, virzīja to pašu uz priekšu. Nākamais, ka mēs gribētu teikt, ka šajā pieaugumā ir ierakstīts 140 miljonu no bankām, kas man zināms tagad, kā mēs lasījām, vairāk kā 500 miljonus jau 9 mēnešos ir nopelnījušas un pievērst uzmanību vārdam avans. Tas nozīmē, ka tas vienkārši tiek iemaksāts no bankām, bet pēc tam vēl būs aprēķins un pēc tam tas jau 25. Gadā. Nu, faktiski, ka to es gribu teikt, ka vajadzēja līdzīgi kā citās valstīs tomēr Ja nevarēja vienoties, tad arī noteikt virspeļņas nodokli. Bet tur gan par to tiesāšanos diezgan daudz joprojām izskanējis, ir par sapratsmību, finanšu nozari visai stingri pret šo būtu nu, jebkurš, kuram tā kā ir pretenzijas pret viņu peļņu, jebkurš jau izsaka pretenzijas. Skaidrs, jā, bet jautājums, vai tas nevar novest pie kaut kādiem vēl tālāk zaudējumiem nu, valstī? Nu, bet avans iekritīsiet ir tikai avans, un avans pēc tam var būt arī pārreikināts un viss. Un es domāju, ka tā loģiskā schēma bija tomēr noteikti bankām virspeļņas nodokļi, tad arī nebūtu mums ļoti liels diskusijas par to, kas notiek ar hipotekāro kredītu ņēmējiem, jo tad paralēli, protams, Saeimā norīt mūsu budžeta komisijā darbs par to, lai palīdzētu nu jau 20%, kas nevar nomaksāt no 140 tūkstoši ģimenēm, kas, protams, Saeima virzīsies uz priekšu. Es tikai gribēju teikt, ja būtu sākotnējā vienošanās, kas bija loģiski, ir nodoklis un no tā arī varētu palīdzēt un tad nebūtu vairs diskusijas par satversmes riskiem, par dažādiem veidiem. Nu, bet tagad šis solis, kas ir spērts īpašās nodevas virzienā, tas, jūsuprāt, nav neapmierina visu šo nepieciešamību izteikt arī par kredītņēmēju atbalstu? Viņš apmierina, es tikai gribētu apmierina, ja viņu pieņems, jo no vienas puses ir mēs budžeta komisijā esam atstrādājuši mehānismu kā palīdzēt ģimenēm, un to dar pašas bankas. No otras puses ir nodevu, ko bankas maksā. Tas ir divi diezgan grūti savienojam kopā, kā nākošo nedēļu to izdosies izdarīt. Es pagaidām ar visām savām finanšu zināšanām nesevišķi saprotu, tāpēc ar to ir jātiek tomēr autoriem pašiem galā, jo nodevu ir viens, un tas, ka bankas pašas pārrēķina 50% samazinājumu uz gadu iedodot visiem, tas ir otrs stāsts, lai tas viss savītos kopā, ir finansistiem un juristiem droši vien daudz jādarba vēl priekšā. Tāpēc es vēlreiz saku, ja būtu nodoklis, tad, protams, no šī nodokļa summas palīdzēt tiem, kam ir grūti, būtu daudz, daudz efektīgāks un vienkāršāks mehānismus. Kučinska kungs, es vēl noviekumā gribēju jums tā īsti pajautāt. Vasarā visi Latvija un droši vien īpaši rīdzinieki ļoti
piedzīvoja tādu ļoti biedējošu gadījumu par ziņas par no centrāla cietuma izbēgušo noziedznieku. Toreiz jūs kā iekšlietu ministrs teicāt, ka nu, tiks veikts pārbaudes, kā tas notika, kas bija vainīgs, vai jūs varētu, varbūt tur ir kādas aktualitātes, kas nav vēl izskanējušas publiski? Tas galīgi nav iekšlietu ministrijas lauciņš, tas ir runa par cietumu apsargiem un šo jautājumu, ja teikt, noteikti tieslietu ministrei uzdot, jo es arī neesmu sekojis līdz, kāda ir atbilde no viņa puses, vai tās bija nejaušība vai nolaidība. Tas tā kā šis gadījums nebija policijas lauciņā. Un vēl par valodu. Tomēr šis jautājums par sabiedrisko mediju valodu, par nacionālās drošības koncepciju, jautājums par dokumentu, ko valsts prezidents nosaucis par visai eklektisku, bet nu, tai pašā laikā arī norādījis tajā virzienā, ka, nu, ja ir tas nolemts, tad to tomēr nevar nepildīt. Atšķirībā no premjeras, kas bija teikusi, ka to varētu vērtēt un domāt un diskutēt. Kā jūs raugāties, vai šis lēmums, nu, kas diezgan pārsteidzoši vienā brīdī, neilgi pirms koncepcijas pieņemšanas, parādījās dokumentu redakcijā. Vai ir jāpaliek pie tā, kas ir lemts, un vai tas, jūsuprāt, ir perspektīva, vai kāds ir apvienotā saraksta un jūsu konkrēti skatījumi? No apvienotās saraksta viedoklis ir, ka mēs nevaram mētāties ar konceptiem, kur pēc tam pasakām, ka viņam ir papīra vērtība. Tāpēc, protams, ka koncepts ir koncepts. Tai pašā laikā man izbrīna, ārkārtīgi izbrīnīja tas, ka šajā visa apspiešanas procesā sabiedriskā elektronisko padomu nepiedalījās, jo likumdevējs, un es to laiku biju tieši tajā komisijā, speciāli noteica, ka viņiem ir vajadzīgas pielaides, lai viņi tiktu klāt pie visas apspiešanas. Tāpēc tas mums jāpatur prātā. Otrs, kas jāpatur prātā, ka koncepcija pēc tam, nu, faktiski nākošā gadā tas ir jādara, ir jāpārvērš konkrētā rīcības plānā. Tātad, kad šis rīcības plāns arī sāksies, tad arī diskusijas noteikti vēlreiz pacelsies. Tā kā viss ir priekšā un jautājums par apdraudējumiem, kāda no tā var būt valstī. Līdzinējā man pieredze un diskusijas ar tiem, kas uzrauga iekšējo drošību, ir vairāk bijušas pa saturu, nevis pa valodu. Bieži vien patiešām saturs ir atšķīries, un diez vai jūs to varētu tā argumentēt noliegt, nu, latviešu tekstos un krievvalodā raidošajā. Tāpēc visticamākā nākotne droši vien ir novienādot arī saturu, bet skaidrs, koncepcija, ka to rādā redakcionāli atšķirīgi, koncepcija, tas nav tulkojums, jā, Google tulkojums, tad loģiski. Nu, drīzāk jau jāiet vairāk ir uz to, ka ir viena redakcija, nevis dažādi, jo aiz katra raidījuma ir tomēr savu subjektīvie cilvēku priekšā. Nu, bet attiecībā uz koncepciju, tā kopumā tad apvienotais saraksts uzskat, ka koncepcija ir tāpēc pieņemta, lai uz viņu arī virzītos uz to izpildu. Bet diskusijas būs vēl priekšā. Un diskusijas pavisam noteikti būs arī par valsts budžetu, kas nākamā nedēļa paredzēts ir pabeigt darbu valdībā. Tad tas nokļūs arī līdz Saeimai, kur arī jums būs noteikti savu vērtīšanu arī kā Saeimas pārstāvjiem šobrīd. Paldies par atrasto laiku šī rīta intervija. Paldies par sarakstu.